Smaids, labestība, humora dzirksts un nerimstošs pozitīvisms, kam visam pāri dzīves gudrība un izcila tēvzemes mīlestība. Tas ir Kārlis Dumbrājs, Latvijas vienaudzis, Valmierā dzimis madonietis, kuram nu pat 10. decembrī nosvinēta 100. dzimšanas diena. Tā ir vienreizēja sajūta, jo piedzīvot 100. gadu, nu tas ir, es domāju, jau vienreizēja. Jo tad, kad man tie 90, 95, nu tas ir tā, bet kad nāk jau tie 100 klāt, nu tad tā, ka gribējās viņu sagaidīt. Par izcilu tēvzemes mīlestību Kārlim Dumbrājam piešķirts 3 zvaigžņu ordenis, nu pat valsts svētku laikā Madonas Novada pašvaldības goda diploms un goda zīme. Kā uzsver madonieši, tas ir patiesa lepnums, ka mūsu vidū ir cilvēks, kura dzīves stāsts ir kā vēstures grāmata, kurā smelties paaudžu paaudzēm. Nodzīvot cilvēkam 100 gadus, tā ir noteikti liela dieva dāvana un ļoti liels vērtības sabiedrībai. Es personīgi ļoti novērtēju šo saikni starp paaudzēm, starp veco paudzi, jauno paudzi, un es vienmēr tā ir bijis, ka vecākā paudze nodot jaunākajai paudzei šīs pamācības, ieteikums, kā labāk dzīvot. Mums ir jāmācās tiešām šī godīguma apziņa, darba apziņa un tāda cilvēka mīlestība, pozitīvisms. Tādu attieksmi var nodzīvot ilgi un sasniegt daudz, un lietas veicas daudz labāk. Papiņš ir kā labs vīns, kas ar gadiem paliek tikai vēl labāks, vēl dārgāks un vērtīgāks. Tieši tās arī jūtos ar ārkārtīgi laimes sajūtu, ka man ir vislabākais tētis, visabrīnojamākais vīrietis, man liekas, absolūts vīriešu ideāls. Un es varu būt tikai laimīgi, kad šos 60 gadus man blakus, es esmu varējis būt blakus tādam cilvēkam un jā, dzīves vērtīgākais vīrietis visās jomās. Viņš ir neiedomājami enerģētisks, harizmātisks cilvēks, manuprāt, kas pie sevis piesaista gan tuviniekus radus, gan draugus, visi vēlās būt viņa tūmā un no viņa smelties tādu enerģiju. Viņš ir ārkārtīgi atbildīgs, viņš ir mērtiecīgs un tāds, nu, reizēm atkal līdz humoram smieklīgs un tas viņa viedums tiek pasniegts tik saistoši un nekreiz ar viņu runājoties nāk ārā daudz jaunu atziņu, daudz jaunu vēsturisku faktu. Nu, to jau nav iespējams ne izstāstīt, ne visu noraksturot sajūtās, bet mēs varam tikai pabrīnīties, kas ir piedzīvots, kā tā dzīve ir nodzīvota un kā joprojām var skatīties uz lietām pozitīvu un tādu vieglumu un viedumu. Un dot to visu mums, nākamajām paaudzēm. Starp sveicējiem un jubilāru suminātājiem arī Madonas mūzeja darbinieki, kuri jau īpaši spēja novērtēt Kārļa Dumbrāja devumu Latvijas valstī. Esmu lepna par to, ka Madonā dzīvo tāds izcils cilvēks, kam ir ļoti bagāta darba pieredze, mūža pieredze, un sadarbībā ar muzeju mēs esam kopā UNESCO mantojuma glabātāji. Tas saistīts ar Kārļa Dumbrāja līdzdalību Ķeguma hidroelektrostacijas būvniecībā. Par to ir saglabājušās ļoti daudzas liecības, fotogrāfijas, filmas, un gadus pāris atpakaļ mēs muzejā veidojām izstādi. Un mēs tikai priecājamies par to, viņa dzīves prieku, par dzīves sparu, par bagātajām zināšanām. Un tas tāds jaunajai paaudzei, es domāju, ir ļoti, ļoti nu, tāds lepnums un pamācīties un arī izziņas materiāls. Kā uzsver Kārļa Dumbrāja tuvinieki, viņa dzīve bijusi piepildīta, interesanta un viedām atziņām pilna, ko pēdējos gados apzinājusies arī sabiedrība novērtējot viņa devumu tautai. Pēdējiem gadiem viņš ir īpaši novērtēts, par ko viņš ir bezgalu pateicīgs. Un jā, varbūt ir šī sabiedriska aprita dzīve un būt visu laiku cilvēkos, tā ir pielikus krietnu daļu gadu klāt. Un mēs esam visšai virpulī, bet tas mums patīk. Tīri kā pa viņiem, bet pozitīvā nozīmē. Es tikai labu varu atcerēties, jo ir strādāts, ir dziedāts, ir dejots, ir ballets, ir ņemts esmu no dzīves visu, ko tas spēj dot.
Kā stāsta Astra, gatavojoties simtgades jubilējai, ratiem draugiem un turistiem, kuri labprāt apmeklē viņu dzimtas radīto vīna ražotni, solīta liela un grandioza svētku balle, kura šoreiz tomēr izpalikšot. Mēs solījām visiem saviem mīļajiem ciemiņiem un turistiem, ka mēs rīkosim lielu balli, simtgades balli lielajā Madonas halē. Un tajā laikā, nu, es tā pareitināju, 6000 cilvēku bija gatavi braukt, bet pabiņš izvēlējās tomēr otro variantu, ģimeniski, sirsnīgi, jo viņš teica, es nevaru aktīvi padējot ar dāmām, tad es izvēlēšos otro variantu. Bet es visiem varu pateikt tiem turistiem, kas mūs mīl, kas mīl papiņu. Visiem radiem draugiem paziņām ar viņu visi kārtībā un iekāpām 101. Jāpiebilst, ka Kārļa Dumbrāja notikumiem bagātais dzīves stāsts šobrīd tiek apkopots dokumentālajā filmā, kas skatāma būs jau nākamā gada sākumā.